Te nu mēs esam Latvija. Double wide quick stop, midnight T-top Jack in her cherry coke town. Mama and Daddy put their roots right here, 'cause this is where the car broke down. Yellow dog school bus, kicking up red dust, kicking us up by a barbed wire fence. MTV on the RCA, no AC in the vents. We were Jesus Save Me, Blue Jean Baby, born in the USA. Trailer park truck stop, faded little map dots, New York to LA. We were teenage dreaming, front seat leaning, baby come give me a kiss. Put me on the cover of the Rolling Stone, uptown, down home, American kids. Growing up in little pink houses, making out on living room couches, blowing that smoke on Saturday night. A little messed up, but we're all alright. Jā, tā ir mana gulta. Un tas ir Doctor Who plakāts. Un te es guļu. Kosmosā. Es guļu kosmosā. No Latvijas es izlidoju 17. augustā. Un 17. augusta vēlā vakarā mēs ieradāmies savā Ņujorkas rezidencē, lai 18. augustā agri no rīta varētu sākt savus Ņujorkas piedzīvojumus. Viss sākās ar vienkāršām pastaigām pa Ņujorku. Impulsu vadīt mēs aizgājām līdz Bruklinas tilta vidum. Un tad augusta karstajā svelmē izstāvējām neiedomājam garu rindu, lai tiktu ar prāmi uz Liberty Island un Ellis Island. Čau, Latvija! Es esmu Ņujorkā! Visi skati no prāmja šķita kā domāti pastkartītēm, nekas nešķita īsts. Izkāpjot ārā no prāmja, tu varēji izstāvēt vēl vienu rindu, jo Amerika ir rindas, un saņemt audio gidu. Audio gids ir brīnišķīgs izgudrojums. Tu vari pats kontrolēt savu ceļojumu ap brīvības statuju, un tāpat laikā iegūt emocionāls un ļoti dažādas stāstījumus par vēsturi, gan to, kā Lady Liberty tika celta, gan par to, kāds bija tā brīža emocijas, gan tu vari noklausīties dzejoļus par Lady Liberty. Give me your tired, your poor, your huddled masses yearning to breathe free, the wretched refuse of your teeming shore. Send these, the homeless tempest-tossed to me. I lift my lamp beside the golden door. Pēc tam atkal izstāvot rindas. Mēs devāmies Zelis salu, kurā es daudz nefilmēju, bet tā ir noteikti vieta, kur visiem būtu jāapmeklē. Amerikāņiem gan es domāju, tas varētu būt daudz interesantāk, jo viņiem tur ir centrs, kur viņi var atrast savus senčus, kas kā imigranti ir ieradušies ASV, bet arī man kā ne ASV iedzīvotāji tas bija ļoti aizkustinošs un interesants tāds pilns ar detaļām, lai arī ekspozīcija tika krietni pabojāta vienas no nesenākajām viesuļvētras laikā. Pēc rindām un rindām uz rindām mēs atkal atgriezāmies Manhetenā un mēs aizgājām līdz 9/11 Memorial, kas ir ārkārtīgi spēcīga vieta, un vairāk es nevēlos neko par to teikt. Atpakaļ uz savu naktmītni mēs devāmies ar metro, kurš šķērsojot Manhetenas tiltu, piedāvāja brīnišķīgu saulrieta skatu uz pilsētu, kas nekad neguļ. Diemžēl mums miegs gan bija ļoti nepieciešams. Otrajā dienā mēs apmeklējām Central Park, kas ir aptuveni tikpat lielisks, kā tas šķiet filmās. Un es braucu ar velospēdu. Central Park, Ņujorkā.
dienā mēs ar puišiem izlēmām pašķirties un izbaudīt Ņujorku vieni paši. Es, protams, iemaldījos vietējā Starbucks un pavadītu ļoti jauku laiku, vienkārši sēžot, atpūšoties un nedaudz iejūtoties Manhetenas ikdienā. Pēc tam mēs apciemojām Times Square, kas vispār nav iespaidīgi vieta. Un tad, izstāvot rindas uz rindām, un tad vēl rindas, un vēl papildus rindas, mēs tikām uz Empire State observatoriju, kas materiāli, kurus es esmu šeit nofilmējusi, vispār neataino to, ko es tobrīd redzēju. Un es mēģināšu ievietot dažus linkus uz kāda profesionāļu darbiem, jo tas bija vienkārši neatkārtojami. Galu galā mums bija jāsaka Ņujorkai ārdievis, un, lai arī es te pavadīju ļoti neilgu laiku, es spēju saprast, kāpēc šī pilsēta ir tik apdziedāta un tās urbānais šarms ir iedvesmojis tik daudzus. Ņujorka ir skaista pat tad, kad esi 2 dienas vakaros raudājis par sāpošām kājām. 4. diena ASV, 3. pilnā diena ASV. No rīta mēs pamostamies Ņujorkā, dodamies uz autobusu un braucam uz Vašingtonu, ASV galvaspilsētu. Latvijā, Vašingtonā un ir nenormālāk kartušas. Un, protams, man pirmie kadri no Vašingtonas iekļauj mani, kas baro vāveri ar picu. Squirrel lady. 也给它放到这上面。Yes, here. 你们乐意喂？也叫它上这上。Vašingtona ļoti atšķiras no Ņujorkas. Tā ir plašāka, lielāka, vēsturiskāka, nekas nav tik pārbāsts un nekārtīgs, bet viss joprojām šķiet ļoti milzīgs. Pirmajā dienā mēs arī izbaudījām Vašingtonu tumsā, no kā man ir palikušas tikai fotogrāfijas. Bija forši. Un 2. dienā mēs apmeklējām Davas vēstures muzeju, kur es uzzināju, ka visi cilvēki ir 60% banānkoks. Vēl es redzēju dinozaurus. There, that thing right there. There, go pet it. There, reach over and pet it. Un tad mēs iegājām mākslas muzejā. Skaistā tur bija tik daudz, un laika bija tik maz. Un šeit es esmu nedaudz mēģinājusi ietvert kaut ko, lai aizvestu jums atpakaļ to brīnumu, ko es redzēju, bet tas, protams, nav iespējams, tāpēc šeit esmu apjukusi un bēdīgais kopā ar Van Gogu. Un pie ASV Kapitolī mēs redzējām ukraiņus, kuri dziedāja Ukrainas himnu. Un galu galā es, protams, iepauzēju arī pie Baltānama. Čau, Latvijā! Es esmu Vašingtonā. Man ļoti sāp kājas un līst. Viss ir lieliski. Tādi lūk bija man piedzīvojumi tieši pirms ierašanās Auklērā. Te ir tik daudz ko redzēt un ko vēl apceļot un kas man vēl ir jāredz, bet pagaidām es atrodos šeit, lai studētu un lai iegūtu jaunas zināšanas. Un tas ir tas, ko es šobrīd daru. Un vēl nedaudz. Dārgā Latvija, mans dators šobrīd saka, ka es esmu bijis prom 51 dienu, 9 stundas un 24 minūtes. Šis laiks turpinās iet uz priekšu, bet jūs droši drīkstat man zvanīt, un man jūs ļoti pietrūkst, un ziniet, ka man iet labi. Un es jūs ļoti mīlu, un tiksimies vasarā. Un bez tā, ka mēs tiksimies vasarā, mēs tiksimies šeit, komentāru sadaļā.
kur jūs visi man teiksiet, ka jūs man mīlat. Tagad. Vairāk par manām studijām un dzīvi šeit. Nākamreiz, un es nesolīšu šonedēļ. Varbūt šomēnes. Varbūt.